Altas IT ir uzņēmums, kas darbojas drošības un procesu automatizācijas jomā. Pamatā Altas IT sadarbojas ar uzņēmumiem, kam ir svarīgi aizsargāt savu īpašumu un rūpēties par procesu veiksmīgu norisi. Šobrīd atrodamies Altas IT telpās. Uzņēmums darbojās kopš 2011. Gada, šobrīd 8. Gadu. Sākām strādāt ar video novērošanas sistēmām Vācu ražotāja Mobutix. Tas ir produkts, kurš arī gadiem gājis līdzi un arī šobrīd ir viens no vadošajiem produktiem mūsu uzņēmuma portfelī. Bet esam pievienojuši klāt piekļuves kontroles, apsardzes sistēmas, balss izziņošanas sistēmas, automātiskās uguns atklāšanas sistēmas, tāpat ēku pārvaldības un ēku komforta vadības sistēmas. Altas IT strādā Baltijas teritorijā, galvenokārt veidojot sadarbību ar mazum un vairumtirdzniecības ražošanas, projektēšanas, apsardzes un transporta jomas uzņēmumiem. Drošības sistēmas uzņēmumu investīcijās ir tāda lieta, ko atgūt nav iespējams. Līdz ar to mēs koncentrējamies uz to, lai mūsu uzstādītā sistēma klientam ekonomētu līdzekļus. Piemēram, uz elektrību, uz apsardzes, fiziskās apsardzes izmaksām, attiecīgi šīs te drošības sistēmas padaram inteliģentākas. Tāpat ļoti bieži strādājam ar ražošanas procesu automatizāciju kā rezultātā. Kā saka futurologi, drīzumā kompānijas ražotnēs strādās tikai viens suns un viens cilvēks. Cilvēks tādēļ, lai pabarotu suni, savukārt suns tādēļ, lai cilvēks neko neaiztiktu. Un es gribētu teikt, ka savā ziņā tas ir mūsu mērķis palīdzēt kompānijām efektivizēt viņu darbu, tādā veidā arī optimizējot izmaksas, rezultātā cerams padarot arī kādu no ražotiem produktiem lētāku. Altas IT ikdienas darbā galveno uzmanību vērš uz risinājumiem, kas ļauj noteikt riskus un veikt preventīvu darbu, lai mazinātu draudus īpašumam vai personām. Izstāstīšu pāris vārdos, ko ar Mobutix risinājumiem var paveikt. Teiksim, uzstādot vienu Mobutix videokameru, kas ir aprīkota ar termosensoriem, jūs varat atklāt ugunsgrēku. Atklājot ugunsgrēku, jūs varat automātiski padot informāciju apsardzes postenim vai jebkuram cilvēkam, kas ir kaut kādā postenī, kas uzrauga jums tā objektu drošību. Mobutix videokamerā ir arī preventīvs apsardzes risinājums, kas spēj aizvietot apsardzes sistēmas sensorus ar savu iebūvēto intelektuālo tehnoloģiju. Mobutix videokamera spēja padot balss ziņojumus, respektīvi pārkāpējs jau mēģinot iekļūt teritorijā, pretī saņem automātisku balss ziņojumu. Kā piemērs, lūdzu atstājiet teritoriju. Šī teritorija ir apsargājama. Pārkāpējs neklausās to ziņojumu, turpina tālāk iet teritorijā un, piemēram, jums uzlikta automāta vai pistola skaņa, kas sāk savādākā skanējumā skanēt. Un tad ir, protams, zaglis, protams, mūk projām no teritorijas. Vēl viens no Mobutix risinājumiem ir automātiskā slīkšanas sistēma. Iemontējot Mobutix sensoru basēnā, es ar speciālu programmatūras palīdzību spējam noteikt, vai cilvēks peld, vai cilvēks slīkst, jau priekšlaicīgi spējam izanalizēt to, ka cilvēks jau grimst. Un tas ir ļoti svarīgas sekundes, kurās jau paspējam to cilvēku glābt. Jo kas notiek, ir glābējs, glābējiem jāuzrauga vairāk cilvēki, viņš nespēja visam izsakot līdzi, bet tādēļ viņš saņem automātisko paziņojumu telefonā vai kaut kādā citā izziņošanas sistēmā. Bieži izstrādājot nestandarta risinājumus un pielāgojot sistēmas konkrētā klienta vai sadarbības partnera vajadzībām, Altas IT ir uzkrājuši nepieciešamo pieredzi, lai īstenotu sarežģītus un laikietilpīgus projektus. Mani sauc Ivo Rozenbergs, esmu tirdzniecības kompleksā Spice tehniskais vadītājs. Šobrīd mēs atrodamies tirdzniecības centrā Spice. Un, protams, mani ikdiena ir rūpēties par šīs ēkas drošību, gan kopumā, gan par mūsu klientiem, gan arī mūsu darbiniekiem. Tātad līdz ar to viena no šīm lietām ir arī drošība tieši video novērošana. Ar video novērošanu mēs ikdienā spējam izskaust gan zagļus, gan arī citus provokatorus un tam līdzīgas lietas. Nu lūk, un lai paaugstinātu tirdzniecības centra drošību, mēs 2016. Gadā uzsākām sadarbību ar kompāniju Altas, ko mēs nolīgām kā neatkarīgus konsultantus, kas mums deva labākos risinājumus, kopā meklējām labākos risinājumus, rasējām, zīmējām, skatījām gan no drošības viedokļa, gan no ērtības viedokļa, tā, lai mēs varētu panākt maksimālo ieguvumu abām pusēm. To mēs arī izdarījām, paveicām, mēs pārbūvējām visu savu drošības sistēmu, tieši sadarbojoties ar viņiem,
nolīkstot arī profesionālas kompānijas, kas arī šīs te kameras un visas risinājumus izbūvēja, kas mums ļoti palīdz tieši paaugstināt drošību mūsu tirdzniecības centrā. Jo ikdienā mums nākas saskarties gan ar zagļiem, maziem zagļiem, lieliem zagļiem, autoavārijām, negadījumiem dažādiem, un ikdienā mums ir daudz sadarbību arī ar policiju, kas mums nāk prasa video ierakstus, un lai, teiksim, nodrošinātu šo te labu kvalitīvus ierakstus, arī droši saskaņā ar personu data aizsardzības likumu visas regulas nodrošināt, tad mums šīs te sistēma ļoti palīdz. Tirdzniecības centrā Spice ir uzstādīta vairāk kā 200 kameras. Mums te savā ziņā ir sava mazā Londona, kur neviens nepamanīts netiek cauri. Tad katrā stūrī, katrā vietā kaut kur tas cilvēks tiek piefiksēts. Līdz ar to tas tikai paaugstina mūsu drošību un mūsu klientu drošību. Altecītei iesaka izvēlēties gudrus, pielāgotus un pārdomātus risinājumus.